Čau visiem, te es Anželīna, un šodien mēs atrodamies manā baiļa trasē. Oh, jā! Tagad es iztaigāšu visu pagrabu, man ir reāli baila. Te ir žurkas! Un tagad sākam baiļu trasi. Kas ir tur? Oh my god, te ir kāpnes? Ak, Dievs! Tas ir. Video. Ja jums patika šis video, piešat like un subscribe. Atā!